Sveicināti jaunieši un vecāki! Turpinam iet cauri 2024. gada 9. klases matemātikas eksāmenam, un šodienas epizodē iesim cauri no 11. līdz 13. uzdevumam, kur mūs sagaida kvadrātfunkcijas grafika zīmēšana, grafika analīze un kvadrātnevienādības atrisināšana. Ko tur daudz? Ķersimies klāt! 11. uzdevums. Dotajā koordinātu plaknē konstruē funkcijas y vienāds x kvadrātā mīnus 2x grafiku. Tātad grafiks šai funkcijai būs parabola, jo šī funkcija ir kvadrātfunkcija. Kvadrātfunkcija ir tā funkcija, kurai x ir pacelts kvadrātā. Ja mums bija iepriekš, kur bija y vienāds 2x plus 1, x ir pirmajā pakāpē, tā ir lineāra funkcija. Šoreiz tā ir kvadrātfunkcija. Kvadrātfunkcijai grafiks ir parabola ar zariem uz leju vai ar parabola ar zariem uz augšu. Un viņi ir varbūt novietoti dažādos veidos. Sākumā, lai mēs risinātu zīmētu šo grafiku, mums vajag aprēķināt virsotnes koordinātu, jeb šo x virsotni. Virsotnes koordināta ir x koordināta šajā te virsotnē. Šajā virsotnē. Un šī virsotnes koordināta rēķinās pēc formulas mīnus b dalīts ar 2a. Un ja mēs pareizi atceramies no iepriekšējā uzdevuma, kur bija mums jānosaka koeficienti no kvadrāta vienādojuma, tad b loceklis ir mīnus 2, to es pierakstīšu, b ir vienāds mīnus 2, un a loceklis ir tas skaitlis, kas ir priekšā x kvadrātā. Tātad a mums ir 1. Un tagad salikšu iekšā šajā formulā. Mīnus b nozīmē ar pretēju zīmi, tātad ņemu mīnus 2 vietā rakstu 2, un apakšā 2a, tas ir tas pats, kas 2 reiz a. A ir 1, 2 reiz 1, mums izveidojas 2 reiz 2 dalīts ar 2, tas ir 1. Tālāk skatīsimies y virsotni. Y virsotni savukārt rēķina, ievietojot funkcijā izrēķināto x virsotnes koordinātu, vieninieku. Tātad šajā te visā funkcijā mēs x vietā liksim vieninieku, un tādā veidā mēs iegūsim virsotnes koordinātu. Skatāmies, tātad x kvadrātā tas būs 1 kvadrātā mīnus 2 reiz x, bet x tagad ir vieninieks širā. Un izrēķinām. 1 tātad 1, tas ir 1, mīnus 2 reiz 1, tas ir mīnus 2, tātad 1 mīnus, bišķi neglīti sanāca. 1 mīnus 2 ir vienāds ar mīnus 1. Tātad virsotnes koordināte ir punktā 1 un mīnus 1. Tagad es padzēsīšu nost šīs te parabolas un iezīmēsim virsotni. 1 mīnus 1. X ir 1 šeit, mīnus 1 šeit. Šeit arī atzīmēju. Tātad parabolas virsotne šajā punktā. Tagad mēs varam arī saprast, vai tā parabola būs ar zariem uz augšu. Vai tā parabola būs ar zariem uz leju. Kā to noteikt? Parasti to nosaka pēc koeficienta a. Ja a ir pozitīvs, tad parabolai zari ir uz augšu. Ja a ir negatīvs, parabolai zari ir uz leju. Šajā gadījumā mums būs parabola ar zariem uz augšu. Ar zariem uz augšu, tikai mēs nezinām, kā precīzi vēl viņi izvietojas. Ko mēs darīsim? Mēs sastādīsim vērtību tabulu. Un paņemsim vērtības pa labi no šīs virsotnes koordinātēm. Tā, x širā, y širā, pa labi divnieks, tas būs šeit divnieks, ņemam divnieku un tālāk paņemsim trīnieku. Un paņemsim arī četrnieku. Un paskatāmies, kā mums izdosies tagad izrēķināt. Tātad, kad x ir 2, atkal rēķinām y vienāds 2 kvadrātā mīnus 2 reiz 2 un rēķinām. Tātad 2 reiz 2, 4, mīnus 4, 0.
Tātad, tad, kad x ir 2, y0, atzīmē šo punktu. Ja. 3 rēķinu, y vienāds, 3 kvadrātā mīnus 2 reiz 3, tātad 9 mīnus 6 būs 3. Tātad es uzreiz atzīmēju, ka šeit ir 3. Un tā, 3 un y ir vienāds 4 kvadrātā mīnus 2 reiz 4. 16 mīnus 8 ir 8. Tātad 3, 3, 3, 8, 8, 8, 8, reku. 8. Jā. Nu, lūk, mēs esam uzzīmējuši tikai vienu pusi grafikā, bet mums ir jāiegūst arī otra puse grafikam. Un sanāk tā, ka caur virsotni mēs tādā veidā izvilksim simetrijas asi, un katrs no šiem punktiem ir simetrisks, jebšu viņš ir vienādā attālumā pret šo raustīto līniju. Tātad reku pirmais punkts šeit. Nākošais punkts ir 2 rūtiņas, tātad uz otru pusi arī 2 rūtiņas. Un pats pēdējais punkts ir 3 rūtiņas, tātad arī šeit 3 rūtiņas. Un mums atliek tikai savu uzzīmēt smuki grafiku. Nu, es ar brīvu roku centīšos, kā varu. Jā, uzzīmēt. Nu, lūk, un uzdevums izpildīts. 12. uzdevums. Zita ar kājām no savām mājām devās uz pakomātu, lai izņemtu sūtījumu. Pie pakomāta Zitai bija nedaudz jāuzskaita. Pēc paciņas izņemšanas Zita devās mājās pa to pašu ceļu. Koordinātu plaknē attēlots Zitas kustības grafiks. Tātad šis attēls mums būs jāizmanto, lai tālāk atbildētu uz jautājumu. Pirmais piemērs. Dots apgalvojums. Zitas iešanas ātrums pēc paciņas izņemšanas bija mazāks nekā pirms paciņas izņemšanas. Izmantojot informāciju no grafika, pamatot dotā apgalvojuma patiesa. Tagad skatīsimies, ko mēs varam no grafika nolasīt. Grafikā pa taisno ātrums nav dots, mums ir dots tikai laiks un ceļš. Bet mēs redzam to, ka šis te beigu punkti pastāst, ka tas ir tas brīdis, kurā viņi ir beigusi iet ceļu līdz pakomātam. Nu, paciņu saņemt. Un tas nozīmē, ka pirmo distanci viņi veica 20 minūtēs. Jeb tur gāja 20 minūtes. Ja, tur gāja 20 minūtes. Tagad aptīsimies, ka no šī punkta, te taisnā līnija, tā viņa stāv uz vietas, no šī punkta līdz šim punktam viņam iet atpakaļ. Tad aptīsimies, tātad no 24. minūtes līdz 40. Pierakstu, ka gāja 40 mīnus 24, jeb šo 16 minūtes, un ar to mēs varam strādāt. Tagad skatāmies, ja tur ceļā gāja 20 minūtes un apakaļ ceļā 16 minūtes, tad loģika teiktu, ka tad, kad iet ātrāk, tad arī laiks ir mazāks. Ja? Vienu un to pašu distanci veicot ar lielāku ātrumu, laiks būs mazāks. Tā arī mēs varam rakstīt, ka apgalvojums ir nepatiess, jo atpakaļ ceļā Zita gāja ar lielāku ātrumu un tāpēc distanci veica mazākā laikā. Jā, šādā veidā pierakstīt varētu. Dodamies tālāk pie nākošā piemēra. Cikos Zita bija 600 metru attālumā no mājām, ja zināms, ka no tām izgāja pulkstenis 14:05. Tātad 14:05 viņa izgāja un 600 metri. 600 metri tas ir šie te 600 metri. Ja? Šie te 600 metri, tas ir šeit punkts un šeit punkts. Ja? Jāpievērš uzmanību, ka šeit ir 2 punkti, kuros Zita atrodas 600 metros no mājām. Ja? Un tad skatīsimies. Pirmais punkts pie 10 minūtēm. Tas nozīmē, ka pirmkārt viņa atradīsies pulkstenis 14:15. Ja? Tas ir šis te punkts. Nākošais ir pēc 32 minūtēm. Tas ir otrais gadījums 14:05 plus 32, 37 minūtēs. 37, ja? Un uzdevums izpildīts.
13. uzdevums. Atrisini nevienādību x kvadrātā mīnus 4 mazāks vienāds ar 0, atbildi pierakstot kā skaitļu intervālu. Tātad skatāmies. Mums ir dota kvadrāta nevienādība, bet pašā sākumā mēs viņu atrisināsim kā kvadrāta vienādību. X kvadrātā mīnus 4 ir vienāds ar 0. Īsākais paņēmiens būtu pārnest četrnieku uz otru pusi. X kvadrātā vienāds ar 4, un tad izvilkt kvadrāta sākumu, kas mums dotu plus mīnus kvadrāta sākumu no 4, jeb šu plus mīnus 2. Tātad saknes ir 2 plus mīnus 2. Tālāk jāzīmē skaitļu asis. Uzzīmējam skaitļu asi un atliekam šīs saknes mīnus 2 un plus 2. Tālāk būtu jādomā par šiem te punktiem, kas nāk no nevienādības. Tātad skatīsimies, šāda un šāda stingrās nevienādības zīme dod mums neiekrāsotu punktu un atbildē iedod apaļu iekalu. Savukārt nestingrās nevienādības zīmes šādas vai šādas dod iekrāsotu punktu un, tā teikt, kantainās iekalas atbildes pierakstā. Tā kā mums šeit ir dota nestingrās nevienādības zīme, tad es iekrāsoju šeit punktus. Ja? Un grafiks ir parabola, to zīmēsim ar zariem uz augšu, jo pie x ir pozitīvs vieninieks noslēpies. Ja? Šeit ir pozitīva zīme, x kvadrātā nav ar mīnusu, tāpēc ir šāds te grafiks. Ja? Parabola ar zariem uz augšu. Bet ar to vēl nav viss, jo mums ir vajadzīgs x pieder intervāls. Mums ir vajadzīgs intervāls. Un šeit sanāk tā, ka sadalās vairākos intervālos caur šiem punktiem. Tur, kur parabolas zari ir virs x ass, tur ir pozitīvs intervāls, tātad šeit ir pozitīvi intervāli, un tur, kur parabola iet pa leju, tur ir negatīvs intervāls. Ja? Līdz ar to tagad domāsim. Mums ir vajadzīgs, ka šis knābis ir pavērsts pret 0. Tātad, lai visa šī izteiksme ir mazāka par 0 un mazāka par 0, viņi ir tajā gadījumā, kā ir negatīvas vērtības. Un mūsu mini grafikā tas ir šīs te intervāls. Ja? Tur, kur ir negatīvās vērtības. Izstāst šādi. No mīnus 2 ar kvadrātu iekavu līdz 2 ar kvadrātu iekavu. Esam izgājuši cauri no 11. līdz 13. uzdevumam no 2024. gada matemātikas eksāmena. Ja jums patika mans skaidrošanas stils un vēlaties redzēt vairāk šāda veida video, droši sekojiet un laikojiet. Un ja vēlaties ar mani darboties individuāli vai grupu nodarbībās, droši rakstiet. Visādi citādi tiekamies ar jums nākamajā epizodē. Tā!